Tev vēl kārta grēkā. Kādi jūti? Upi. Es pa teļu iesi. Ko teļu? Es pa teļu. Nē. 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 Jau, ko vēl tēt nav pat grafēt? Nu, ko vēl tēt nav pat grafēt? Vēl kaut kur nav pat grafēt. Nu, vēl. Jā, tur varētu. Tur varētu, ne? Tur varētu, ne? Skatīsimies, kur vēl varētu kaut kā nopagrākāt. Vai. Es nevarēju pacīt. Man baigi nojūsējis, kur vēl. Buh!